Čau svētdienā. Pasties, kas man kāds šofers noalgots ir. Nu, mēs te pāris aliņus jau izcertuši esam. Izstāst, ka ceļš būs jautrs. Pirms devāmies uz Tallinu, piestājām Bosch Latvijas centrālajā birojā, lai no noliktavas paņemtu līdzi visas vajadzīgās mantas, tā skaitā dažādus instrumentus šai te lielajai Bosch Pro tūrei. Pie noliktavas jau sagaidīja mūsu pārējie dalībnieki. Vadījāmies pēc saraksta, kas bija Henrijam sagatavots, un visus sakrāvām vajadzīgo būso. Gan instrumentus, gan aksesuārus, gan arī daudz ko no dārza tehnikas. Uzkrāvām busu un devāmies ceļā. Tā kā tūrē devāmies palielā cilvēku skaitā ar vairākiem auto, attiecīgi pa ceļam bija ļoti daudz kafijas paužu. Un likās, ka tas ceļš līdz Tallinai ir nenormāli ilgs un gar. Ceļu īsinājām ar dažādiem jokiem un sarunām, kaut kā taču sevi jāizklaidē. Tallinai vēl nebijām tikuši, kad es jutos jau noguris un nedaudz izbesījies. Man ir aizdomas, kad Maris bija tieši tāds pats. Beidzot, pavēlā pēcpusdienā, svētdienā, mēs esam nokļuvuši Tallinā. Labi vismaz, kad ārā ir saulains, bet, diemžēl, diezgan augsts. Ārā ir apmēram ap kaut kādi plus 5 grādi. Veiksmīgi nonācām viesnīcā, iečekojamies, katrs savā numuriņā, tā kā esam daudz. Tas arī paņēma laiku. Tālāk dodos uz savu numuriņu, nolikt mantas un uzreiz visi satiekamies pie viesnīcas ieejas, lai dotos vakariņās un satikties ar Pro Tour Vācijas kolēģiem. Vēl laiks desertam kopā ar Bosch mērinstrumentu grupas vadītāju Baltijā Mārtiņu. Un tad jau dodamies pie miera. Rīts Tallinā uzaus saulains, bet ļoti dzestrs, ir aptuveni 1 grādu plusā un pūš diezgan ass ziemeļu vējš. Labrīt visiem no Tallinas. Pirmā protūras diena. Rekur esmu noķēris aiz rokas, jā, var redzēt, noķēris tieši aiz rokas. Henriju, kurš ir, nāc šitā pusē, kurš ir galvenais atbildīgais pa Baltiju par zilajiem Bosch instrumentiem. Jā. Klausies, ja kādam cilvēkam ir jautājums, piemēram, kaut kāds tehnisks par zilo Bosch, viņš var tev zvanīt? Jā, protams, jā. Jā? Varēs zvanīt Mārtiņam. Es zinu. Jā, un es pārsūtīšu pie Henrija. Tā kā, draugi, ja kādam interesē, jūs noteikti varat uzdot jautājumu Henrijam, tādu profesionāls dabas, un Henrijs atbildēs, neatkarīgi no tā, jūs esat Bosch tirzniecības partners vai arī Bosch lietotājs vai arī Bosch fans. Tā kā, nu tā apmēram. Kādas noskaņojums, kādas ekspektācijas? Labi tusiņas tikai. Nu, galvenais, lai laiks ir labs. Galvenais, lai laiks. Nu, šodien forši neviena mākonīša nav. Diezgan dzestrs, ir kaut kādi plus 2 grādi. Latvijā būs siltāk. Jā, Latvijā būs siltāk, bet Lietuvā būs sniegs. Vilsī. Jā, nu cerēsim, ka nomainīsies tie laikapstākļi. Nu, ko dodamies? No, rekur auto. Man ir palaimējies šoreiz, jo mani ved. Man ir savs šofers, vārdā Maris. Jā. Maris saka labrīt visiem. Labrīt visiem. Pirmā tūras diena. Klausieties, tiem, kam interesē, Maris var aizbraukt pie jums un nodemonstrēt principā jebkuru aktuālo Bosch instrumentu. Atbraukt pie jums, uztaisīt demonstrāciju, pastāstīt, iedot izgāzt ar kādu no instrumentiem. Mierīgi. Tieši tā. Un tāds instruments arī varam atstāt uz taistu. Jā? Jā. Redzat, draugi, tā kā... Pieņemsim sleep machines. Jā, tā kā droši zvaniet, Maris atbrauks, uztaisīs vizīti pie jums, parādīs, tā kā noteikti izmantojiet šādu te iespēju. Ekrānā es pielikšu telefonu numuru, uz kuru var zvanīt Marisam un izsaukt
kā saka, puisis uz izsaukumu. Vēlams no brīvdienas. Un svētku dienās. Kāds noskaņojums vispār? Burvīgs, saulīt spīd. Nu jā. Laižam. Laižam. Nu ko, sākam pirmās dienas uzbūvi. Labi, kad vācu kolēģi ir atbraukuši arī ar ēdināšanas busiņu, pie kura var dabūt uzreiz kādu siltu dzērienu. Jāsaka, ka rīts ir tiešām augsts un lielākā daļa no mums pat nebija gatavi nekam tādam, nu un attiecīgi nācās arī diezgan pasalt. Grūti saprast, kā vācu kolēģi, daudz tur strādāja pat šortos, bet mums bija reāli augsti. Tiek izpakota arī lielā fūra, kur ir pilna ar Bosch instrumentiem. Gan dārza tehnika, gan celtniecības instrumenti, gan arī mērinstrumenti. Nu ko, viss ir uzbūvēts, viss ir salikts, esam gatavi instrumentu demonstrācijai. Kā arī, protams, jebkurš atnāk un ir vēlme izmēģināt kādu no instrumentiem darbībā, ir lieliska iespēja to izdarīt un izmēģināt praksē. Instrumenti ir sadalīti pa grupām un attiecīgi savietoti pa stācijām. Konkrēti šajā stācijā ir demonstrēti instrumenti, kas ir paredzēti ūdens apgādei un elektroapgādei. Celtniecības stacija pamatā darbam ar betonu. Ir naglotāji, kas paredzēti gan betonam, gan arī metālam, pamatā dažādi stiprinājumi pienaglošanai, perforātori. Kā arī šajā stacijā ir mērinstruments, kas ir paredzēts dažādu komunikāciju atrašanai sienās. Tāda neliela stacija, kurā var izmēģināt instrumentu, kas ir paredzēts riepu montāžai, demontāžai no automašīnām. Esam nonākuši pie stacijas, kura bija uzticēta man. Tā ir kokapstrāde. Kā var redzēt, te ir ļoti daudz instrumenti, gan urmašīnas, gan naglotāji, skavotāji, lielāki zāģi, mazāki zāģi. Tos visus varēja izmēģināt, kā arī es dalījos pieredzē un zināšanās darbā ar šādiem te instrumentiem. Arī man ir savs darbiņš darāms. Jāsaliek viss instrumenti pa vietām, jāsakārto, lai ir ērti gan pašam ar viņiem darboties, gan arī klientiem, kas atnāk un izrāda interesi par kādu no instrumentiem. Jāsaka, ka pasākums bija ļoti apmeklēts un interese no cilvēkiem bija liela. Ja nemaldos, visas dienas garumā bija ap 500 apmeklētāji. Tā kā manas igauņu valodas zināšanas ir mērāmas precīzi nullē, tas netraucēja sazināties ar igauņu meistariem, jo, kā saka, meistars meistaru saprot no pusvārda. Diena patiešām izdevusies ar kārtīgu ballītes atmosfēru un pat nemanot, pagāja visa šī demonstrācijas diena, nepagūda ne padzert kafiju, nedz arī paēst pusdienas, tā kā interese no apmeklētājiem par instrumentiem bija milzīga. Tā nu pienāca pēcpusdiena, ap 4:00 sākām krāmēt visu nost. Ņemam to, ko mēs esam atveduši, liekam savā busā, tikmēr vācu kolēģi organizē savas mantas, ko viņi ir atveduši. Tās ir teltis, lielā mašīna, ēdinātāji un krāmējam katrs savā transporta līdzeklī un dodamies uz Latviju, lai jau trešdienā, kas ir pēc 2 dienām, notiktu ProTour demonstrācija Rīgā. Nu ko,
pasākums Tallinā ir beidzies. Pulkstens ir bez 24. Ir tāds, jāsaka, pat neliels nogurums, bet nu neko. Dodamies tagad uz Rīgu un pēc vienas dienas, tas ir jau trešdien, principā pēc 2 dienām, tad tiekamies Rīgas pasākumā. Braucam uz Latviju, mums rāda līdz mājām 4,5 stundas. Muguras slapjas, droši vien pa ceļam piestās būs visas 5 stundas. Nu kāda tev iespēja? Es teiktu, ka krietni patīkamāk nekā pagājušajā gadā ProTourā Igaunijā. Nu, varbūt arī no tavas puses tas bija tāda papildus garšvieliņa. Bet, nu, visā visumā cilvēki bija aktīvi. Īstenībā daudz bija cilvēki. Garšīgs ēdiens. Tā ir super. Nu ko, nogurumiņš arī bišķi ir, ne? Noteikti. Jābrauc uz māju atpūstāšu. Davai, tiekamies Rīgā. Čau! Labrīt! Būvniecības ABC, Tirdzniecības centrs Sāga, teritorija, stāvvieta. Lēnām sākam būvēties augšā lielajai Bosch ProTourai. Ar šādu video uzrunu savos sociālajos tīklos sekotājiem iesāku rītu Rīgā pie Tirdzniecības centra Sāga. Sākam aktīvu atkal pasākumu vietas uzbūvi, pārunāju ar vācu kolēģiem, kā viņiem ir gājis, kā viņi ir atbraukuši, kā viesunamā, kā gulējuši, kā jūtas. Tikmēr vēl neliela kopā sanākšana ar kolēģiem pie rīta kafijas, pārunājam, kas ko darīs, kādas atziņas no iepriekšējās ProTour dienas, kas notika Tallinā, un gatavojamies jaunam pasākumu dienai. Jāņem vērā fakts, ka augstie laikapstākļi, kas bija Tallinā, ir radījuši savas sekas daļai no kolēģiem. Kādam sāp kakls, kādam ir cieta balss, kādam ir temperatūra. Arī man balss ir cieta. Nezinu, vai nu no tā, ka tika daudz runāts, vai arī no augstā vēja, bet pašsajūta varēja būt nedaudz labāk. Tāpēc esmu sagatavojies un šajā reizē esmu arī kārtīgi saģērbies. Otrajā ProTour dienā jau daudz ir vienkāršāk, tāpēc, kad jau ir saprotams, kur kādi instrumenti nāk, kam ir jāsagatavojās un kam ir jāpievērš varbūt lielāku uzmanību instrumentu demonstrācijas laikā un arī tad, kad apkārt ir ļoti daudz apmeklētāju. Esmu ieradies laicīgi, laiks ir pietiekami, lai lēnā garā pārdomāti saliktu visus instrumentus pa vietām. Bosch ProTour pasākuma diena Rīgā laikapstākļu ziņā bija daudz patīkamāk nekā Tallinā, jo gaisa temperatūra bija krietni siltāka nekā tā bija Igaunijā. Līdz ar to es jūtos daudz komfortablāk. Varēju mierīgi novilkt ziemas jaku un darboties tikai džemperī. Apmeklētāji bija daudz, krietni vairāk nekā tas bija Tallinā. Uzreiz atvainojos kādam no sekotājiem, kurš bija atnācis un gribēja ar mani parunāt, bet varbūt man nebija laika tik daudz veltīt. Interesanti bija daudz, jautājumu bija daudz, laiks paskrēja ļoti ātri, pēc sajūtām pat ātrāk nekā tas bija Tallinā. Kā liecina pēc tam apkopoties statistikas dati, Rīgā apmeklējums bija pa savu 30% vairāk nekā tas bija Tallinā. Urā! Prieks par to, ka mums sabiedrība ir liela interese par šādu te veidu pasākumiem, kā arī ņemot vērā to, ka tā bija darba diena, daudzi atrada laiku, lai tomēr atbrauktu un apmeklētu šo te pasākumu. Nu un kā var redzēt, jau viss pasākums ir beidzies, vācās viss nost, bet pie manas telts vēl joprojām ir interesanti un ir sarunas par un ap instrumentiem, kā arī viņu lietošanu. Nu ko? Latvijas demo diena beigusies. Kā jūs, Oskar, jūtaties? Paldies, labi. Visa komanda ir gatava, nogurusi, priecīga un laimīga un gatava doties uz Lietuvu. Uz Klaipēdu. Vispirms programmā mums ir delfinārijas, jūras muzejs un tad un ProTour pašās beigās vakarā. Tad ProTour var izskatīties, ka izskatīs. Kamēr visi mēs, protams, nevar, jā. Reku man Šumahers atnāca. Jāsaka, ka esmu diezgan mīzīgs sēžot blakus citam šoferim, bet šis tāds trustable izskatās. Trusting Bosch. Laižam uz Klaipēdu. Henrijs no rīta temperatūra bija, tagad laikam jau viss acis. Nu ko, demo tūris Latvijas posms ir beidzies. Jāsaka, šodien vienkārši vaiprātā gāza nost.
reāli padzerties dabūju tikai par kādiem 3, un arī tikai tāpēc, ka Māris atnes. Māris vispār ir zelta cilvēks. Kā tu jūties? Tāpat kā tu, izslāpis. Labāk kā pēc Tallinas? Nu, laikapstākļi viennozīmīgi bija labāki. Cilvēki bija krietni vairāk, tas bija tā kā pozitīvi un tajā pašā laikā nogurdinoši, bet visā visumā ļoti pozitīvi. Jā, tā kā ar šīm te pozitīvām sajūtām mēs dodamies ceļā uz Klaipēdu. Let's go! Pa ceļam uz mājām vēl piestājām pie Boša galvenās noliktavas, lai samainītu ekspozīciju nedaudz un dodamies tālāk mājās izgulēties, lai jau nākamajā dienā varētu doties uz Klaipēdu noslēdzošo Boša Pro Tour dienu. Labrīt no Klaipēdas. Ir agrs rīts. Agrs un ļoti dzestrs rīts, ārā ir 0 grādu, bet neko, jāceļās, ir jādodas pēdējā Boša Pro Tour Baltijas tūras dienā. Un tā ir Klaipēdā, Lietuvā. Ir 6 no rīta, jāsavāc mantas, jāsakrāmējās, jādodas brokastīs un jābrauc uz pasākumu norises vietu. Jāsaka, ka balss vēl nav atlaidusi, un tāpēc jau, kā saka, pēc kaujas viss ir gudri. Esmu pavilcis apakšā termoveļu, lai šodien ārā visu dienu esot un runājot, tomēr tā temperatūra ķermenim būtu daudz patīkamāka, kā, teiksim, iepriekšējo dienu Pro Tour sākumā, piemēram, Tallinā, kad lielākā daļa no kolektīva visi kaut ko norāva, vai nu temperatūru, vai aizsmukumu, vai saaugstēšanos un tā tālāk. Tā kā dodamies! Pasākumu uzstādīšanas secību un principi visiem jau bija apgūti no iepriekšējām demonstrācijas dienām un notika ātri, bez aizķeršanās. Pie tam talkā nāca arī Lietuvas kolēģi. Ārā bija augsts, pūta tāds ass vējels, labi, ka vismaz diena bija saulaina. Apmeklētāji bija nedaudz mazāk kā Rīgā un Tallinā, bet tas bija saistīts ar to, ka Boša Pro Tour bija sastāvdaļa no pasākuma ar citiem instrumentu ražotājiem, vienā no lielākajiem instrumentu tirgotājiem Lietuvā Gitana. Izregulēsim tagad uz... Доброе утро! Можете попробовать? Есть... Ну, бесплатно есть такая возможность 1 раз в году. Patra bārmeņi dara. Pamēģinu pažonglēt tagad. Un parāda, kā tagad viņš strādā. Viss kārtībā. Kritiens no šķērslis. Zobi mutē. Visai eksperts sērijas instrumentiem 5 gadu garantija. Tā ir skaistā arī akumulātora baterītēm. Ručka visu čakarē ar savu troksni te fonā. Es domāju, šito asmeni pamēģināt, es viņu neesmu mēģinājis nekad. Parā, kas tur asmenīts ir. Taisna maliņu un izliekņu. Labi. Baigi velk uz leju.
Jā, viņš ļoti valc uz leju. Viņš vēl ritīgi iekšā. Ļoti interesanti. Duāli pēc. Man rokas sāk salt. Gribu iebāzt kabatā. Un tā, izklaidējot gan apmeklētājus, gan arī sevi, pagāja pēdējā šī Bosch Pro Tour Baltijas demonstrācijas diena. Un sākām vākt nost instrumentus un uzstādīto ekspozīciju. Neliela kopēja komandas sapulcīte pirms došanās ceļā un novēlam viens otram veiksmīgu un labu māju ceļu. Nu ko, pēdējā tūres noslēguma diena ir beigusies Klaipēdā. Dodamies atpakaļ uz mājām, ielējam degvielu. Nu, ne tikai sejās, bet arī organismā ir nogurums. Ko mums teiks par šodienas pasākumu Maris? Apmeklētāji bija krietni mazāk kā Igaunijā un Latvijā, bet viņi bija noteikti tendēti vairāk tieši uz profesionālajiem instrumentiem. Ko mums ir apmēram 3,5 stundas līdz mājām? Lēnām, kamēr aizvilksim, ārā ir baiss vējš, busam ir liela pretestība, ik pa laikam ierauj vēja brāzma, ka to busu kārtīgi sašūpo uz ceļa. Tā kā ir jābūt uzmanīgam, un man vēl jāpiespriedzējās pie reizes. Tā kā forši, braucam mājās.